Sporta un atpūtas bāzes Meceres sils pēdējos gados pārvērtusies līdz nepazīšanai. Īstenojot virkni projektu no sportistu atzītas vietas, tā kļuvusi par pasaules līmeņa sporta bāzi, kuru sacensībām, treniņiem un nometnēm labprāt izmanto nevien mūsu pašu, bet arī ārzemju sportisti. Nedēļa pirms pasaules čempionāta rollerslēpošanā te aizritēja starptautiska treniņa nometne, kurā daļa dalībnieku pieslīpēja savas sportiskās prasmes čempionātam. Pagaidām esmu piedalījies pārsvarā Latvijas, Igaunijas čempionātos. Tur ir iegūtas arī pirmās vietas, bet skatoties uz priekšu vēl ir visi lielie pasākumi, uz kuriem tad arī tiecos. Lielākais mērķis noteikti ir labi nostartēt pasaules čempionātā Madonā 20 km distancē, kurā es arī startēju. Un, protams, iegūt daudz jaunu zināšanu no Norvēģa trenera un arī mūsējā Edgara Bernāna. Protams, zinot, ka Norvēģu treneris ir sprinteris, tas nozīmē, ka liels uzsvars tiks līgts uz sprintiem, kas arī ļoti noder. Un domāju, ka būtu arī jāveido dažādi ātruma treniņi, lai labāk sagatavotos garajai distancei. Esmu atbraucis, lai uzrunātos pasaules čempionātam, kas notiks vasarā, un arī uzrunātos Latvijas čempionātam, kā arī šogad būs pasaules čempionāts, nākamgad būs pasaules čempionāts junioriem, un šogad būs atlase. Šajā trasmē esmu jau bijis, un man liekas ļoti kvalitīvi un labi. Es trenējos jau kādu 9. Gadu. Nu, nākamā nedēļa es centīšos nostartēt tā, lai pašai prieks un lai es jūtos lepni pat sevi. Vienkārši izlikt visu, kas ir, 110%, un tad jau redzēs, kā sanāks. Šobrīd notiek pēdējie varbūt vēl būdarbiņi, lai sekmīgi tiktu pabeigts šīs biatlona šautuves startuma finiša laukuma arī asfaltēšana. Šobrīd jau notiek startautiska FIS atbalstīta nometne, par kuras būšanu šeit Madonā domājam arī nākotnē. Ir atbraukuši sportisti no 5 valstīm, kā arī pieaicināti gan speciālisti no Latvijas, gan arī pasaules čempionāts Ragnārs. Šeit esmu jau 5. Reizi. Allaštei paticis, taču šoreiz gandarījums ir vēl lielāks, jo neesmu šeit atbraucis sacensties, bet trenēt jaunatni. Kā vienmēr uzsveru, trenēties ir jāsāk ļoti agri. Pie tam galvenais, lai bērnam būtu patīkami, jautri un ir arī izklaides elementi. Lai nav tik monotons darbs, lai ir rotaļas spēles. Arī šodien mēs noteikti darīsim ko interesantu. Tādas nomenes notiek daudzās vietās Eiropā, kur federācija atbalsta, un tas viņi finansē to, lai jaunieši no dažādām valstīm trenētos kopā un arī treneri sabrauktu un viens no otru mācītos, sadraudzētos un gūtu kontakts un tādā veidā kopā trenētos un iegūtu viens no otru vairāk un valsts sadarbība arī uzlabotos. Kā viens no lielākajiem nometnes iegūmiem tiek minēts starptautiskais treneru kolektīvs, kā arī Madonas sporta bāzes infrastruktūra. Madonas bāze, kas ļoti strauji attīstījusies. Arī šobrīd mēs stāvam jaunā laukumā, kas ir kā starta un finiša laukums arī pasaules čempionātā paredzēts, un šo var arī ļoti labi izmantot treniņu procesā, tādā apmācībā. Un, kas saka, atzīst, ka viņš arī ir tik liels laukums reti, kur ir īstenībā asfaltēts. Tas ir pietiekami ekskluzīvi, ka Madonā šobrīd arī ir tā. Tā ka trasa ir ļoti laba un labi sagatavota, un mēs viņu izmantojam pilnībā. Iebraucot Meceres silā šķita, ka esam kaut kur Šveicē. Ļoti lieliska vieta ar izciliem darba apstākļiem un nākotnes perspektīvu. Arī laikapstākļi ir kā radīti treniņiem. Pie mums Ukrainā pašlaik ir plus 30 un vairāk. Te brīžiem uzsmidzina, tas atsvedzina. Domāju, ka katrs no dalībniekiem gūs vērtīgu graudu turpmākajai attīstībai. Par cik Madonā ir šāda lieliska sporta bāze, tad Madonā noteikti būtu jāliek arvien lielāks uzsvars tieši uz sporta veidiem, kur pēc iespējas vairāk šo bāzi izmantot. Un arī šo bāzi attīstot noteikti būs iespēja piesaistīt arī citu valstu sportistus arvien vairāk. Un tas gan madoniešiem, gan Latvijas sportistiem būtu diezgan liels gan atbalsts, gan arī iegums, ja šeit arvien vairāk un arvien nopietnāki sportisti un treneri ierastos. Un gan treniņu nolūkos, gan arī šādu nometņu nolūkos, jo šī nometņa notiek pirmo reizi Madonā šādu veidu, bet mēs ceram, ka tas turpināsies. Šādas nometnes ir ļoti vērtīgas, ir sevišķi šī vecuma bērniem un jauniešiem. Vien jāprot viņus motivēt. Domāju, ka šī nometne ir jo īpaša ar tik augsta līmeņa instruktoru. Kad runājam mēs treneri, bērni dzird, taču kad runā Regnārs, viņi uzreiz saprot. Un kā nu ne, ja tavā priekšā stāv četkārtais pasaules čempions, zelta medaļa ieguvējs, kurš startēs arī pasaules čempionāta mačos Madonā. Trīs distancēs, cerot uz vēl trīs medaļām.
Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.